Vai pirmās palīdzības sniegšanas sacensības skolēniem biedrība Latvijas sarkanais krusts organizē vairāk nekā 10 gadu un sacensībās ir jāpierāda savas zināšanas par rīcību nelaimes gadījumā gan teorētiski, gan praktiski. Nu pat viens no konkursa posmiem noslēdzās Latgalē. Par to Ausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Vairāki vienlaikus cietušie piknika laikā ceļu satiksmes negadījumus kritiens no liela augstuma. Tie ir tikai daži no pavisam 9 uzdevumiem, kur skolēniem bija jāpierāda savas zināšanas par pirmās palīdzības sniegšanu. Sacensības organizē biedrība Latvijas sarkanais krusts ar mērķi motivēt jauniešus jebkurā bīstamā situācijā rīkoties ātri, precīzi un pareizi. Mēs pildījām testu un tagad mums bija situācija par pikniku. Bija ļoti interesanti un bailīgi. Tas ir mūsu pirmās sacensības. Nu, ne katru dienu tu vari redzēt, kā cilvēkam ir pirkstu amputācija. Pats labākais mēs esam bejaukojam mašīni, tīm mēs esam sākot pilnīgi perfekti, tā kā vajadzētu. Kas sarežģīja to, kur grūšāk vēl? Sarežģītīgs bija pirītams, protams, amputācija, tī, kur cilvēkam bija pirkstu sacensības. Nu, nezinām, ko darēt, bija mazliet apjukuši šokāki. Itiem visam pirmo pieredzi. Mēs pēc iespējas mēģinājām arī nogrimēt tā, lai tas būtu tuvu reālai situācijai. Pirmkārt, viņi apstulst no pašas situācijas, jā, ja redz sarkanu krāsu, asinis un tā, jā, jo ir negaidīti tas. Tēlotāji ļoti emocionāli to visu rāda, visu tēlo, tad arī tas tāds ir pārsteigums. Latgales posma konkursā piedalījās komandas no Rēzeknes, Ludzas un Preiļu pilsētām, gan Rēzeknes novada. Katra no tām pirmās palīdzības sniegšana apgūsi pašmācības ceļā skolā un Latvijas sarkanā krusta programmā. Aktualitāte ir ļoti populāra šogad, jo mums sacensības ir divas dienas. Pirmajā dienā ir 9 komandas pamatskolas un otrajā dienā ir 8 komandas vidusskolas. Zināšanu līmenis gan komandām ir ļoti dažāds. Vieni jau apgūši jaunās vadlīnijas, citi darbojas ar vecākām metodēm. Vērtē sacensību žūrija. Konkursa gaitā bija iespējams arī papildināt savas prasmes un zināšanas. Pārbaudiet elpošanu. Zvaniet glābšanas dienestam. Cilvēks bija bezsamaņā un viņš neelpoja. Mums vajadzēja veikt sirds masāžu. Un tur mums tā kā bija stress, mums varbūt neveicās tik labi. Pirmās palīdzības sniegšanas pamatus zināt un prast ir ļoti svarīgi jebkuram cilvēkam. Uzsver visi uzrunātie sacensību dalībnieki, gan arī Latvijas sarkanā krusta pārstāvji. Viņi cer, ka turpmāk tam būs pievērsta lielāka vērība arī skolu programmās. Tikpat labi tas pats var atgadīties skolā un medmāsiņas nav tūmā, un mēs arī varētu palīdzēt saviem klases biedriem vai draugiem. Pamatskolas posmā pirmās palīdzības sniegšanā Latgalē uzvarēja Ludzas otrās vidusskolas komanda. Savukārt vidusskolēnu posmu laureāti būs noskaidroti šovakar. Noslēdzoties visiem reģionālajiem posmiem, spēcīgākās komandas vasaras gaitā gatavosies arī valsts mēroga sacensībām. Ausma Sprukta Kozula, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.